šodien kanālā FTP testiņš. Pa ilgiem laikiem vajadzēja izdarīt to lietu, protams, arī svars jāpieregulē. Here I come. Svarīgi to svaru uzlikt korektu, lai pats sevi neapšauktu. Nice. Tad, kad dati jau trīsreiz ir pārbaudīti, tad varam sākt pašu FTP testu. Sākšu ar to, kā es jūtos un kāds bija mans iepriekšējais FTP tests. Kad pienācis laiks veikt FTP testu, es vienmēr jūtos nedraudz satraukts un adrenalīns sita augstu vilni. Tas ir kā izaicinājums sev, kurš prasa gan fizisku, gan mentālu sagatavotību. Man iepriekšējo FTP testu rezultāti bija diezgan ok, tas bija 254 vati. Citam tas ir maz, citam daudz, vērtējiet paši. Es zināju, ka man ir ļoti daudz jāstrādā, lai uzlabotu savu veikspēju un savus vatus. Kas ir FTP tests? Tas ir tāds tests, kur tev jāstrādā uz maksimālo jaudu. Tie testi ir vairāki. Kāpinoši, kur ir dzirdēts pa 8 minūšu tests, tad pats pildīja 20 minūšu testu. Protams, var izvēlēties stundas testu. Tur galvenais katrā tajā testā, kur tu esi izvēlējies, jāsadala attiecīgi spēki, lai tu varētu izvilkt visu to testu, lai tu varētu iegūt maksimāli labu rezultātu un gala cipariņu. Manā gadījumā es izmantoju Zwift aplikāciju, tā ir tāda spēle vai virtuāla vide vai drīzāk simulators velobraucējiem, arī skrējējiem, kur ir pievienots ritens, attiecīgi trenižieris, kam ir Bluetooth sajants savienojums. Viņš ir pieslēgts pie datora, viņš mēra viņu jaudu, griezes momentu vispārējo, un tad atspoguļojas pašā simulācijā, un tad tavs cilvēciņš arī attiecīgi kustās. Pirms veikt FTP testu ir ļoti svarīgi sevi iestartēt, iesildīt. Tas ietver iesildīšanās vingrinājums, lai sagatavot ķermeni intensīvai slodzei, kāda būs nākamajā testa posmā. Manā gadījumā iesildošajā daļā bija tādas trepītes jāpastrādā, kā redzams kreisajā pusē, augšpusē virs manas bildītes. Tur ir zaļš, oranžs un sarkans, līdz ar to, lai es tur pirms tā testa sevi nepārmocītu, es nepildīju visas daļas, es zaļo un oranžo izlaidu, pildīju tikai sarkano daļu. Galvenais, kā saka, uzsildīt ķermeni tā, lai būtu gatavs tam testam, bet lai nebūtu samocīts. Es domāju, tam tika. Pirmās minūtes domāju, skatos, kā ir. Piektās pat nezināju, vajag skatīties. Tad galvenā 8. Minūte. Parasti no 8. Līdz 12. Minūtei kaut kā aiziet ļoti ātri. Tad jau pēc tam sevis motivācija. Kā dzirdējāt ātri pārspriedu taktiku? Es domāju, to ir labi pārdomāt. Citreiz tas nostrādā, citreiz nē. Ja es domā A, B variants, un tad jāskatās, kā iet. Adrenalīns ritīgu pumpē. Plus 20 pulsus apdod. Ko aiziet? Lai nemocītu jūs tur visas tās 20 minūtes un skatīties, kā es tur mocos pūšu un elšu, tad es pa 10 sekundēm katrā minūtē sagatavoju materiālu. Pats trenējos un darbojos triatlona akadēmijas klubā. Konkrētajā dienā mēs vairāk puiši taisījām šo FTP testu. Droši vien ļoti interesanti būtu salīdzināt, kā mums tur katram gāja. Bet to droši vien tad labāk treneris zina, kā mums tur katram gāja. Mēs tikai varam aprunāties savā starpā, pateikt, kādi tie gala cipariņi mums bija. Un padalīties viens ar otru pieredzē, cik tad tas smags pasākums ir. Pašā FTP testa posmā ir svarīgi koncentrēties un dot no sevis vislabāko. Tas nav viegli, bet ir ļoti gudri jāietekmē savu veiktspēju. Es vienmēr cenšos turēt sevi vienā līmenī, atcerēties savus mērķus, apņēmību, galvenais sasniegt to. Protams, tajā brīdī, kad tu esi ļoti, ļoti saguris, ir ļoti grūti noturēt, bet jācenšās to izdarīt. Šajā brīdī es vēl turējos godam, bet pienāks drīz minūtes, kad jau man sāks lēnām lūst nost jauda.
manuprāt, tā arī bija, ka sākot pie 8. minūtes man sāk kristies jauda. Sākumā tas nebija tik redzami, bet manuprāt, ka jau tas 8. 9. minūte, ka tieši tas brīdis bija tas, ka viņš lēnām jau man sāka krist. Ap 10. minūte es sapratu to, ka šī jauda ir tā, kas ir mana, viņu atlika tikai turēt, ar cerību, ka es varēšu viņu noturēt līdz galam. Vai man tas izdevās vai nē, nu, skatīsimies tālāk. Ap 12. minūti jau redzam, ka jauda jau krīt, aptuveni uz 280-270 vatiem, ir grūti noturēt, un es pats atceros, ka no kaut kādas 12. Minūtes līdz 18-17. Minūtei bija ļoti sevi jāpiespiež, vai vispār es kaut ko varētu noturēt un nepadoties. Jo pieņemsim, kaut kur šajā brīdī man bija tāda sajūta, ka es varētu padoties un beigt to testu un nepildīt līdz galam. Bet zināju, ka pārējie triatlona akadēmijas puiši arī pildi šo pašu testu. Sapratu, ka ir kaut kā jānolauž līdz galam šis tests. Te man bija ļoti grūti, bet kad pienāca 3. Minūte, kaut kā man izdevās sevi pārlaust, pārvarēt. Es spēju pacelt augstāk tos vatus un turēt viņus. Šeit saņēmu sveicienu no Igora Galekto, kas arī no mūsu kluba īkšķīti. Līdz ar to sapratu to, ka viņš jau visticamāk pabeidz savu testu. Man vēl ir jācīnās ar savu dvēseli. Pēdējo minūtu paskatīsimies, kā es mocos ar sevi. Redzam, ka FTP testi pabeidzām, FTP tests ir izpildīts un automātiski programma parādīja, ka tas ir 273. Tā kā kāpums ir, progress ir, turpinam trenēties. Es gribu pateikt MTB kolēģiem, kā arī velo kolēģiem par atbalstu. Jūs, kā sakat, iedrošinājāt man palīdzējāt turpināt strādāt un pabeigt to FTP testu. Bez jums tas būtu diezgan pagrūti, it īpaši pēdējās minūtes. Alleluja! Jo kā tas būtu, ka nākošajā dienā prasītu, nu, kā tev gāju, un es nevarētu atbildēt, ka es nobraucu visu testu. Paldies visiem par skatīšanos, un lūdzu dalīties savā pieredzē ar FTP testiem komentāros zemāk. Tu križām jocīgi vaidēji. Jā, tā bija. Bez sabrīvās. Varēja nākt, glābt, pieturēt rociņu. Gribēju to.